Ar 10 gadu pieredzi sistēmu projektēšanā, montāžā un būvuzraudzībā var laboties uzņēmums JJ Hvats, kura pamatdarbības veidos ietilpst ventilācijas, apkurs un kondicionēšanas sistēmu projektēšana, montāža, apkalpošana un būvuzraudzība. Šeit esam atveduši klimošu apkurs katlus. Ir gan čuguna, gan tērauda apkurs katli. Pilnībā automatizēti, vadāmi caur mobilo telefonu no jebkuras vietas pasaulē. Lai granuļu katlus pareizi strādāt, viņu ir pareizi jāiestat, jo ražošanas procesā rūpnīca nezin, ne kāds ir jūsu mājā, ir dūmvads, gan ne gaisa padevu katlu mājā, vilkmes. Tās ir lietas, kas ir jāiestat pie katla uzstādīšanas. Jebkuru katla cenā mēs esam iekļāvuši palaišanas procesu, ieregulēšanas procesu, tas viss ir jau tā kā standarta piedāvājumā mums iekšā, jo mums ir svarīgi, lai klients ir apmierināts ar savu produktu un viņš katls kalpot viņam ilgi un pareizi.